patūkoju, jūs esat, un patūko, jūs būsiet. Paldies par treniņiem, paldies par atsaucību, par visu, visu, kas mums ir. Īsais ievads, ko mēs šodien izdarījām. Ir tāds Rotary klubs starptautiskais, kurš nodarbojas ar dažādām labdarībām. Es viņus esmu uzrunājis, un es ceru, ka nākotnē mums būs kaut kāda viņiem tāda laba, nu, nevis tāda vienkārši vienreizēja sadarbība, bet tāda ilgstošāka sadarbība, un būs iespējams kaut kādu projektu kopēju un darīšanu. Šitas projekts ir viņu projekts izdomāts, ko Rotary katru gadu organizē, saucās Santa Fun Run. Pat cik šogad ir Covid, arī pagājušajā gadā nebija, aizpagājušajā gadā bija. Pat cik Covid, tad līdz ar to tas Santa Fun notiek, bet viņš lūdza, vai mēs nevaram tā smuk atnākt, visi nofočēties, pasmaidīt un tā atzīmēt to pasākumu. Tā. Jā, pirms tam viņi atbalstīja šito Dakters Klauns atbalstīja, bet nu, šobrīd mēs parādījām, ko mēs darām, kā mēs darām, viņi teica, ka viņi ir gatavi mūs kaut kā atbalstīt. Tas ir. Ko es gribētu teikt par mums, kas mēs esam, ko mēs esam izdarījuši? Jā, skatās pēc kopējā no mūsu dibināšanas mums ir bijušas 16 meklēšanas, kur 7 bijušas veiksmīgas. Šogad mums ir bijušas, 2021. Gadā mums ir bijušas 7 meklēšanas pasākumu, no kuriem 2 bijušas veiksmīgas tādā ziņā, ka mēs esam atraduši. Ja skatās pēc tiem meklēšanas pasākumiem, tad ir daļa piedalusies, kas zina, ir Jūrkalnē, tur bija noslīdis viens puisis, kur mēs laivu meklējām. Tad Brocēnos 99 gadus vecs sievieti, kur meklējām. Tad Silakrogā 24 gadus vecs vīrietis. Tad tuberkulozes slimnīcā Māris Tožs, to es labāk atceros. Tad Jaunjelgavu 58 gadus vecs sievieti. Un Sērmuižā 7 gadus vecs vīriešu meklēšana. Un šogad ir, pateicoties, teiksim, Maiguram vislielākais paldies, mums ir bijušas helper skolā, helper prezentācijas un stāsts par helperiem, ko darīt, kā darīt. Un tā. Tur ir bijis Tukuma vidusskolā, Suntažu vidusskolā, Turlaus vidusskolā un Daugavpils vidusskolā. Jā, nu re, forši, malači. Tiešām jums liels paldies par jūsu atbalstu un ka jūs esat un gribat to darīt un turpināsim to darīt un darīsim labas lietas. Aplausu lūdzu sev. Kurš atcerās tāds, kur jūs piltākais no šī gada meklēšanā, kā bija palīdzis atmiņā? Jā, man ar tuberkulozes palicis atmiņājis lielāk tāds. Tur bija tā, ka mēs vienreiz meklējām ar pēdiniekiem. Mums pateica tā, ka tur ir no slimnīcas aizgājis un pazūdis. Mēs izmeklējām to teritoru, izmeklējām izdurs, suņi rāda, ka nav nekur aizgājis, kad viņš ir slimnīcā palicis. Nu, pirms tam mēs nezinājām. Pēc tam, pēc nedēļas mums pateica, ne, viņš tomēr izkāps pa logu un aizgājis. Nu, tad attiecīgi mēs attiecīgi ar teritoriju suņiem, jo tur pēd, mēs nevarēja ar teritoriju suņiem pārmeklējām un atradām viņu. Tā kā tas man tāds. Maigu, kas tev tāds palicis šogad atmiņā? Brocēni. Brocēni, jā? Jā. Pastāst par Brocēniem, drusk. Es tur nebiju. Jā, Brocēni. Domāju, Mauris tās. Viņš bija otrais numurs. Pirmkārt, ārkārtīgi karsts, otrkārt pilna diena, treškārt mūsu kļūdes varas paraugotnējā paņemšanā un ceturtais neaiziešu 200 metrus līdz rezultātu. Tas ir sāpīgi, bet tā gadās. Tas bija tas moments, kur mēs izjūtām ārkārtīgi pietrūka atbalstu un spēku. Un vismaz es to tā izjūtu. Kad būtu ārkārtīgi nodarējuši papildu spēku vakarā, izķemēt tur, kur mēs beidzām strādāt. Rezultāti iespējams. Paldies Dievam, atradu dzīvi. Čau, čau. Čau, čau. Mēs atslēpojam. Malači. Viss ir baigi. Viss kā mēs tā. Jā.
Kas tev palika atmiņā no šīs tīģera meklēšanas? Nā, palika no šī gada meklēšanas atmiņā mums laikojas vairāk klubu slimnīcu, jo mēs nodarbojāmies tur ar visgarāko izmeklēšanu, visintensīvāko iesaistību, visus iespējamos. Ir savākt šo te informāciju, cik grūti mums ar viņiem tik pasakot. Jā, ja tā skatās, arī sākumu tur bija ļoti interesanti. Mēs sludinājums bija, mēs vadījām uz robažu no sākuma centra, pēc tam vienam policistam, otram policistam, tas tā ķēni tāds bija tā diezgan pasmaglēja, lai tā rezultāta nonāk. Bet domājies, ka nonācām, tas svarīgāk. Bet, diemžēl, burtiski pirms mēneša atkal bija valsts policijas lapā informācija. Divi cilvēki scenārijas. Policija nebija spējīgi iedot mums cilvēku, pēc kā tā bija piekdiena. Neviens neko, par otru nezinu. Bet nekās ir labā ziņa. Policija vienojies, ka mēs uztaisīsim uz semināru un pastāstīsim, kā mēs meklējam, kā mēs darām, kā mēs varam atrast, kā būs tā sadarbība, kā tā informācijas apmaiņa, lai mēs to rezultātu uzlabotu un būtu labā. Lai gan galvenais, ka rūks atnākt uz to semināru, viņš pašiem iztāk. Jā, būs tur labi. A man Pāvila Osta. Pāvila Osta, jā. Tā bija tā. Pāvila Ostā mums sanāca brīnišķīgs sižets, ar kuru mūsu sveti vēl nav iepriecinājusi. Jā, man jau līdz pusē samonties. Tur bija viens cilvēks, Osis Pārzdienis, kurš beidzot bija gatavs runāt par visām valstī esošajām problēmām, par glābšanas dienestu, par darbiniekiem, par naudas līdzekļiem pieejamiem, par vajadzībām. Viņš visu arī izstāst. Runāja kamerā vienkārši. Tie tāpēc, ka mūsu maiglis ļoti labi atklāsies. Jā, labi. Tās vajag droši. Ir tā, ka mēs visi mācamies. Kāds kaut ko grib, kā tu šitie te talsinieki? Kā jums iet pastāstīt? Jā. Nu, pastāstīt. Mēs kaut ko mācamies, iegūstam, uzzinām un attīstamies. Tā kā tas, kad jūs varbūt tās jaunas sākums, tas neko nezinu. Jā, Malač. Talsinieki droši. Ir tā, ka mēs visi mācamies un visi apgūstam. Nav tāds variants, ja pieņemsim, jūs domājat, ka jūs neko nezināt, tāpēc jūs nebraucat uz meklēšanām. Braucat, jo katra meklēšana, tā ir visi mūsu mācība. Mēs sakām, no katras meklēšanas mēs kaut ko mācamies, iegūstam, uzzinām un attīstamies. Tā kā tas, kad jūs esat varbūt tās jauni un sākuši, tas neko nenozīmē. Droši var braukt uz meklēšanām un pilnveidot sevi un attīstīties. Tā kā vajadzētu. А я могу сказать, что благодаря Владимиру Латвии, моей любимой собаке, в этом году я принимала участие. Меня пригласили в Светбанк в качестве лектора на ежегодных лидере Баздена. В этом году была тема Зина Аткарай. В общем, да, так что у нас все руководители Светбанка узнали, что такое Helper Latvia. Были очень приятные отзывы. Люди благодарили, в принципе, нас за то, что мы делаем. Лаура тоже была на предприятии своем. Jā, šodien kā reiz ir Latvija Energo mājaslapā Facebookā var paskatīties ļoti īsu video, kur mums ir pick-up. Tēma mūsu video ir prieks. Mums bija sadalīts par tēmā. Tā kā jā, arī pāris vārdos pastāstījām, ko mēs darām. Pēc mēs to darām. Tā kā var paskatīties, jā. Tie viņi nefilmēja. Un, protams, man ir tā laikošā plāna šajā sakarā. Bet par to...